Vakar Aglonā aizturēta migrantu grupa, kas bija nelikumīgi šķērsojusi Latvijas robežu. Valsts robežsardzē mikroautobusu apstādināšanai bija jāizmanto šaujamieroči. Migrantu grupā bija 14 Indijas, 6 Sīrijas un 2 Bangladešas pilsoņi. Saistībā ar organizēšanu un līdzdalību noziegumu izdarīšanā aizturēts vēl 4 personas. Un šobrīd tiešādē esam sazinājušies ar Valsts robežsardzes Daugavpils pārvaldes priekšnieka vietnieku Raimondu Kublicki. Labvakar! Labvakar. Kā jūs uzzinājāt par šo migrantu grupu vai kāds paziņoja par aizdomīgām automašīnām Aglonā? Nē, tieši šajā gadījumā tas ir organizēta operatīva pasākumu kompleks, kas ļāva noskaidrot minētās automašīnas, teiksim, pārbaudīt un teiksim, tā kopējās analīzes veikšanas rezultātā, tā kā bija pieņemts lēmums aizturēt, jo tika noskaidrots, ka personas pārvieto migrantu. Kā notika šī te aizturēšanas operācija? Bija pakaļdzīšanās, kāpēc robežsargiem bija jāizmanto šaujamieroči? Jā, personas pirmkārt bija veikta pats līdzekļu apstādināšana, personas apzināti mērtiecīgi izvairījās no apstādināšanas, apdraudēja robežsargu dzīvību un veselību un pātrināja savu kustību, lai mēģinātu aizbēgt no valsts robežsardzes personām. Valsts robežsardzes personas uzsāka vājāšanas pasākumus, personas kategoriski atteicās un nepakļāvās robežsargu likumīgām prasībām, kad bija ieslēgt bākugunis, tika doti skaņas signāli, personas apdraudot citu vietēju iedzīvotāju personu, citu transporta plūsmas dalībnieku dzīvību un veselību, tā kā turpinās savu kustību. Un tā pieņems lēmums, pirmkārt, brīdinājumu šāvienu piemērošanu vai brīdināt personas par iespējumu šaujamieroču pielietošanu personas nereaģēja. Līdz ar to tika izdarīti mērtiecīgi šāvieni pār transporta līdzekļu riteņiem. Kā rezultātā transporta līdzekļus tika apstādināts un jā, tika aizturēta migrantu grupa papildus. Jā, pat tie pārvadātāji, viņi arī mēģināja bēgt, nācās pielietot atkārtot šaujamieroci, bet šajā gadījumā iztika tikai brīdinājumu šāvieni. Un kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija, no kurienes šīs personas ieradās Latvijā? Vai ir zināms, kurā vietā viņš čērsoja robežu? Jā, mēs esam konstatējuši apmēram to vietu, kurā vietā tika šķērsota valsts robežā. Un situācija, kā analizējam, lai turpmāk nepieļaut līdzīgu gadījumu tieši tajā vietā robežu šķērsošanu. Bet no kuras valsts ieradās šīs personas? Personas ierodas no Baltkrievijas, iepriekš tās ir Sīrijas, Indijas pilsoņi, tā kā nokļuva caur Baltkrievijas Republiku organizētā grupā. Šeit darbojās Latvijas teritorijā otrā organizētā grupas sastāvdaļa, kas nodrošināja pārvietošanu jau iekšēnē Eiropā. Jūs sacījāt, ka aptuvenā vieta, kur robeža tiks šķērsota, ir noskaidrota, vai tā ir vieta, kur žogs nav uzbūvēts? Jā, tas ir, kur uzbūvēts pagaidu žogs, līdz ar to jā, tie pasākumi vienkārši jāsakārto tajā vietā tas pagaidu žogs, un, nu, jā, lai mēģinātu nepieļaut grupas šķērsošanu. Vai no tā mēs varam secināt, ka šo pagaidu žogu ir viegli šķērsot? Pārvarēt? Salīdzinoši ar pamatžogu uzstādīšanas vietām, protams, tas varētu būt vieglāk šķērslis, bet savā veidā tas arī, teiksim tā, palēlina to iespēju ātri šķērsot valsts robežu, vienkārši tas varbūt aizņem mazāk laika nekā pamatžoga vietās. Bet jāsaprot, ka neskatoties jebkurā vietā, kur personas šķērso robežu, gadījumi tiek konstatēti un personas tiks aizturētas un tie, kas organizēt noziedznieki, arī nesīs atbildību par to. Kur tagad ir aizturētās personas? Personas ir izvietotas izslēgtīgas aizturēšanas izolatorā un tiek organizētas pārējais krimināla procesa darbības. Cik bieži vispār nākas šobrīd saskarties ar šādiem gadījumiem? Un mēs šodien arī ziņojam, ka Igaunija un Lietuva sūtīs palīgā savus robežsargus. Kā jūs vērtējat šo soli un kad gaidāt palīgas no kaimiņu valstīm? Jā, Lietuvas kolēģi jau darbojas un sniedz atbalstu uz valsts robežas. Igaunijas kolēģi plāno ierasties tuvākajā laikā. Kas attiec uz kopēju situāciju par organizētās noziedzības un pārvietotāju darbošanos, tad jāatzīmē, ka šī gada laikā jau ir konstatēti un 64 krimināli procesi par organizētās noziedzības grupēm darbību, kā rezultātā
aizturētas 92 personas par ārzemnieku nelikumīgu pārvietošanu pār valsts robežām. Tas ir daudz vai maz, piemēram, salīdzinot ar pērno gadu? Iepriekš tādi gadījumi vispār nav bijis praktiski jāatzīmē, tā kā pēdējā laikā, protams, tas ir aktualizējies, migrantu skaits arī uz robežas spiediens ir lielāks, un attiecīgi to gadījumu redzam paliek aizvien vairāk, un cilvēku vienkārši tā neuzmanība, bezrūpība un bezatbildība kaut kāda veicina to skaidri pieaugumu, un cilvēkiem, kamēr nesapratīs, ka tā atbildība ir īsta, ka cilvēki var nokļūt cietumā, laikam savādāk varētu nekas nemainīties. Paldies jums par sarunu. Atgādināšu, tas bija valsts robežsardzes Daugavpils pārvaldes priekšnieka vietnieks Raimonds Kublickis.